Lai laikā, kad Ukrainas graudu eksportu pa Melno jūru apdraud Krievijas karaspēka uzbrukumi spētu eksportēt labību, kas svarīga daudziem pasaules reģioniem, Latvija varētu piedāvāt arī savas ostas. Tiesa, sarežģījums rada graudu nogādāšana līdz ostām un arī birokrātiski šķēršļi Ukrainas produkcijas tranzītam. Šorīt ar nozares ministru pārunāsim gan šo jautājumu, gan citas aktualitātes, kā piemēram Rail Baltica būvniecības darbus un vietējo jauno elektrovilcienu gatavību pārvadāt pasažierus. Studijā satiksmes ministrs Jānis Vitenbergs. Labrīt! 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 Mēs gribētu iesākt gan ar to tematu, kas ir tepat tuvs ikdienā aktuāls un varbūt vasaras sezonā izteikti raksturīgs pārvietošanās ar velospēdiem un elektroskrējriteņiem, kas ir siltajā sezonā īpaši ieskrējusies un to lietošanas regulējums. Satiksmes ministri ir neplānot, cik sapratu, noteikt obligātu ķiveru lietošanu visiem braucējiem, bet tikai līdz 18 gadu vecumam. Tas ir tas, kas ir pašlaik jau līdz galam nospriests, vai vēl diskusijās ar ekspertiem tiek slīpēts, kas tur tas status ir šim rosinājumam. Vēl ir paredzēts sarunas ar ekspertiem un iesaistītajām pusēm, lai tad panāktu tomēr vienošanos, jo lai tiešām īstenot dažādas normatīvos regulējumus, jaunas normas ir nepieciešama visu pušu iesaisti. Ja, un redzam, ka tā diskusija gan plaša, ja, un ir tie, kuri atbalsta, un ir tie, kuri saka, noteikti nevajadzētu. Ja tad no mūsu puses, kā par politiku atbildīgās iestādes puses, noteikti ir jāņem vērā tas, ko mums aicina nākt talkā gan bērnu slimnīcas, profesionāļi, ja, gan arī mēs redzam pēc mūsu datiem, kuri ir pieejami CSDD, ja, tad tā situācija strauji pasliktinās. Ja, gan tie jaunieši, kuri cieš negadījumos, ja, kuri citreiz arī bieži vien izraiš šos negadījumus, ja, un arī tās traumas, ar kādām jaunieši nonāk bērnu slimnīcā, viņas ir gan smagas, un tas skaits, salīdzinot pret iepriekšējiem gadiem, ir strauji augošs. Ja, tā kā mums ir jārēģē. Tad varētu tad būt starp to, ka visiem obligāti, un starp to, ka nevienam nav obligāti. Tad līdz 18 gadiem tas vidējais izvēlēts varētu būt. Nu, tas izklausās kā liels solis uz priekšu. Tajā pašā laikā mēs zinām, ir gan kampaņas bijušas, gan mēs bieži vien sakām, ka pieaugušie ir kā piemērs bērniem. Un tad jautājums, jā, kāpēc tad ne visiem? Vai tad ir sajūta, ja mēs liksim visiem, tad visdrīzāk nebūs nevienam. Un tad jāatrod vidusceļš. Es teiktu, ka ir jāsāk ar jauniešiem, un viņi ir tiešām tie, kuri tas skaits ir par 60% vairāk, ja salīdzinām pat vienu gadu. Ja tas pieaugums un bērnu slimnīca norāda, ka jau pirmajā pusgadā vairāk kā 150 bērni nonākuši slimnīcā tieši ar traumām, kas gūtas ceļa satiksmes negadījumos. Un tur lielākā daļa ir tieši krišana no skrējriteņiem, no velospēdiem. Un, iespējams, ka būs ļoti grūti izskaust vai samazināt tur, teiksim, uz pusi šos negadījumus, kuros ciešam, jo skaits jau strauji pieaug. Redzam ikdienā satiksmē pārvietošanās ar mikromobilitātes rīkiem ir strauji augošie, bet mēs varam pasargāt mūsu bērnus un neļaut viņiem savainoties smagi, lai nebūtu izbojāt ne tikai vasara, bet turpmākā dzīve. Bet tā doma tad ir sākt ar bērniem un ar domu, ka iespējams kaut kad nonāksim arī līdz tam, ka arī pieaugušiem tas būs obligāti. Te arī pirms pāris mēnešiem bija arī virkne dažādu jaunu normu, kas ir ieviesti caur Saeimu, ja, atbilstošajā likumā, bet runa par ķiverēm un šis regulējums tiks virzīts ar ministra kabinetu caur ministra noteikumiem. Par sakariem un satiksmi ar mūsu kaimiņu valstīm, iznāk tā, jā, sarunāt, diemžēl, par tādām agresoru valstīm, jā, gan Baltkrievija kā hibrīdkara īstenotāja Krievija, kā mēs zinām, kara Ukraina aizsācē. Vai ir taisnība, ka pasažieru autobusu pārvadājumu uz šīm valstīm joprojām turpinās, kur daļa ir arī valsts pasūtījuma? Par valsts pasūtījumu nav taisnība, bet no visām trīs Baltijas valstīm vēl aizvien ir autobusi, ja, kur pārvadā cilvēkus. Starp Igauniju, Tallinu un Sankt Pēterburgu ir ļoti aktīva satiksme no Lietuvas puses uz Minsku, no Latvijas arī gan uz Krievijas pilsētām, gan uz Baltkrievijas pilsētām. Un, no mūsu puses tas mūs dara bažīgi, ja, kad arī ir interese pieteikt jaunus reisus, jauns maršruts. Tātad interese ir liela. Tad esam aicinājuši no satiksmes ministrijas drošības iestādes, tad arī nāk talkā un skaidrot, kas ir šie cilvēki, ja, kas arī no mūsu pieejamiem tiem informācijas, kas ir dažādām iestādēm, kas ir tie, kas brauc, jo agrāk izskanēja, ka Ukraiņu gan bēgļi cilvēki izmanto šo pārvietošanos veidu, ja, tad ir jāsaprot, cik liela daļa ir Ukraiņu, cik liela daļa ir kaut kādas citas grupas, kuras varbūt tālāk Baltijas telpu izmanto, lai ir avio satiksme pārvietotos kaut kur tālāk, ja, tad es teiktu, ka ir jāsaprot no drošības iestādes, tādiem, kādi būtu riski, ja mēs šos maršrutus slēgtu. Un arī ar saviem Baltijas kolēģiem noteikti šis būs jautājums, kur es interesēšu, lai panāktu varbūt tādu vienu
vienotu pozīciju, vienotu redzējumu, jo nereti ir bijis tā, ka kāda no valstīm ievieš regulējumu, bet ja abas pārējās turpina šo satiksmi, tad vienkārši pamainās varbūt plūsma virzienu. Bet, es pareizi saprotu, ka doma varētu būt slēgt vispār šo autobusu satiksmi vai kaut kā ierobežot līdz šaurākam, vairāk kontrolētam kanālam? Kāds ir tas tālākais mērķis, cik ļoti to ventili griezt ciet? Nu, riski ir ļoti lielais, Robežs, ja nemitīgi katru dienu mums pienāk arī jaunas ziņas. Tātad tas, ko mēs daram, viens ir saprast no drošības iestādēm, kādi ir šie riski. Autotransporta direkcija kā kompetentā iestāde, tad viņiem esam aicinājuši nākt ar skaidrojumu, kur ir šie virzieni šobrīd, kādas ir noslogotības un kādas ir iespējas šos līgumus laust. Jā, acīm redzot, tur tad arī vēl secinājumi sekos. Par vilcieniem turpinot, par dzelzceļa kravām, kāda pat laban ir situācija tur? Un, ja runājam par visu to iztrūkumu, kas salīdzinoši ar pirmskara periodu bija uz un no Krievijas un Baltkrievijas, kā uzņēmumi šobrīd tiek galā un kāda apjoma valsts atbalsts varētu būt tikt prasīts, dots? Gan ostu pārkrautējo kravu apjomā, gan arī ar dzelzceļa pārvadātie apjomi. Tie rekordi ir bijuši 2012. Gadā. Ja, un, gan iepriekšējais gads, gan šis gads noteikti nebūs ne tuvu tiem apjomiem. Es teiktu, ka arī tuvākos gadus šāda apjoma netiks pārkraut. Un, Latvijas dzelzceļš bija unikāls varbūt uz citu Eiropas Savienības dzelzceļu fonu. Unikāls ar to, ka spēja subsidēt un nodrošināt savus izmaksas infrastruktūras uzturēšanai un visam pārējiem subsidējot to no kravu pārvadājumiem. Ja, tā kā šobrīd tas nav iespējams un tas apjoms ir ļoti, ļoti samazinājies un situācija nav stabila. Ja, un arī mēs šobrīd ļoti daudz strādājam. Kravu apjoms sadarbībā ar Centrālā Azijas valstīm ir stipri pieaudzis Kazahstāni ja, arī un tas Uzbekistāni, ļoti, ļoti samazinājies, ja var konkretizēt. Nu, tad cik tad vēl vispār ir kaut kas, kas... Nu, plānotais kravu apjoms Latvijas dzelzceļiem šajā gadā ir plānots 16 miljonu tonu. Tad agrāk ir bijuši pat vairāk kā 40 miljonu. Tonu, ja, tā kā teikt par vairākām reizēm, bet ir ļoti svarīgi, ka mēs spējam strādāt ar Centrālu Aziju, ja gan abos virzienos kravu plūsums ir un varbūt tāds iepriekš neredzētas un netipisks, ja tā kā es teiktu, interesi arī braucot reģionālajās, ne reģionālās vizītēs, bet starptautiskās vizītēs uz Centrālu Aziju, no viņiem ir gana liela un es redzu, ka tur ir potenciāls, ja tā kā lai nodrošinātu kravu plūsumus mūsu ostām. Bet tā pašā laikā virs 40 miljoniem kritums līdz 16 miljoniem, ko tas reāli nozīmē uzņēmumam un tā funkcionalitāte? Es teiktu, valsts mērogā tas nozīmē to, ka pats uzņēmums vairs nespēja uzturēt infrastruktūru. Infrastruktūra arī, par kuru notiek pasažieru pārvadājumu, valstī arī kā piepriekšējos gados ir jāatbalsta šī infrastruktūra. To dara arī visas citas Eiropas Savienības valsts. Ir konkrēti iepriekšējuši par apjomu, kas kāds valstī jāsniedz ir? Jā, gan uz iepriekšējā budžeta sarunām arī šobrīd notiek aktīvas sarunas ar Finanšu ministriju, ja, jo ja valsts nenāks talkā un nebūs atbalsts, ja tur ir diezgan lieli riski uzņēmumu tālākai pastāvēšanai, ja, tā kā citas iespējas šobrīd īsti nav. Bet cik plašs tas atbalsts tas ir konkretizēts jau no jūsu puses arī sadarbībā ar dzelzceļu un tad ko jūs Finanšu ministrijai prasat? Jā, protams, tad šajā gadījumā mēs runājam gan par līdzsvaru maksājumu, kas ir par 2022. Gadu, ja, tad arī un nākamajām budžeta sarunām, kuras tagad, es teiktu, pēc tādas vasaras pauzes atsākās ar jaunu paru no satiksmes ministrijas, viena no prioritātēm būs tieši finanšu maksājums no valsts budžeta, lai dzelzceļš varētu pastāvēt. Mm-hmm. Vēl viens būtisks jautājums, protams, dzelzceļa līnija Rail Baltica. Pavasarī jūs norādījāt, ka ir daudz problēmu ar būvniecībai nepieciešamo zemi. Atsavināšanu īpašiem mēs izējam jau ārpus Rīgas. Vai tur tas process risinās, kaut kas ir pavirzies uz priekšu? Nu jā, pēc šīm problēmu identificēšanas bija lēmums par šo valdības starpministriju darbu grupu, kur arī es vadu kā satiksmes ministrs, un ir tieši šie problēmu jautājumi tur skatīti, un zemju atsavināšanas jautājums tālāk arī regulējums pieņemts Saimā, ja, kur atvieglo iespējas uzsākt būvdarbus zemēs, kuras vēl līdz galam nav atsavināts, tā kā lai nepārtraukt šo procesu, nekavētu viņu jautājums par iekavēto projektēšanu, ja, kur par 4-5 gadu projektēšanas kavējumu, ja tad nu, tur notiek arī aktīvas sarunas ar iesaistītajām pusēm, dažādi risinājumi, kā varētu šo jautājumu risināt. Un trešais lielais bloks bija, es teiktu,
nepietiekams varbūt un grūti plānojams finansējuma modelis, ja kāds ir piedāvāts šim projektam, un tad arī gan ar finanšu ministriju, gan ar iesaistītajām pusēm ir aktīvs darbs, tā kā es teiktu pie tiem jautājumiem, kas ir tādā nacionālā, lokālā līmenī, mēs strādājam un ir bijis ļoti labs šis pēdējais finanšu fonda rezultāts, uzsaukums, ja kurā ir saņemts rekordliels apjoms tieši nākamā gada aktivitātēm 300 miljoni, tas ļaus nepārtraukt šos lielos objektus, gan lidos stumā, gan katru dienu redzam šeit centrālajā stacijā. Šajā mezglā, ja tā kā tur darbi iet uz priekšu, un tūlīt noslēgsies konkurss un uzsāksies darba arī pašā pamatlīnijā, ja kur tas būs trešais lielais virziens, pie kur notiks darbs no Lietuvas robežas līdz uz Latvijas pusiem. Aprīlī runājam ar jums paskatījos interviju, intereses pēc atsvaidzinot par jauniem elektrovilcieniem runājot, sacījāt augustā sāks kursēt, mēs prasījām, esat pārliecināts, jūs teicāt, kas man cits atliek. Tagad mēs secinām, acīmredzot, tiešām nekas cits neatlika tobrīd, bet Škoda ir piegādājusi tādu lielu daļu elektrovilcienu, bet tie joprojām, tā teikt, uz sliedēm ar pasažieriem uzlikti. Un tagad atbīdījies vēlreiz tas palaišanas termiņš. Cik tagad ilgi? Kad? Vai tagad ir konkrētāk jau? Tagad, nezinu, pat vispār var ticēt tiem solījumiem, kas makā nav krituši līdz šim no Škodas puses arī. Kur ir tie problēma? Nu, tad jāsaka, ka šie vilcieni vēl aizvien ir Škodas īpašums un uzņēmums viņus certificē neatkarīgās institūcijās, kas ir laboratorijas un katru sastāvdaļu vai funkciju testē atsevišķi. Un, kad es kļuvu par satiksmes ministru, atceros, man bija kopīga saruna gan ar Škodas vadību, gan arī pasažieru vilcienu vadību, kur teica, nu, augustā būs. Ja, tad, redzam, augusts ir pienācis, tad nākamajā nedēļā esmu inicējis sarunu, un Škodas vadība brauks uz Latviju. Būs klāt arī pasažieru vilciens. Es gribu saprast, kas notiek, cik tālu viņi ir tikuši. Ja, un, protams, nemitīgi nav iespējams šos termiņus atlikt, un es sekošu līdz tam. Un, ja, bet nu, ko viņi termiņi tagad saka? Rudenī tagad izskan? Nu, nākamajā nedēļā mēs redzēsim Škoda. No savas puses ir teikusi, ka tur pāris mēnešu pabiedās uz priekšu, jo ir bijušas grūtības dēļ kara certificēt atsevišķas funkcijas, gan bremzes, pantogrāfi. Un agrāk ir bijušas idejas, ka to varētu darīt Baltkrievijas dažādās šajās laboratorijās, bet tas pie esošās ģeopolitiskās situācijas nav iespējams. Tā kā tas ir smags, birokrātisks, sažģīts process, kurš jāiet vairākos posmos. Esmu dzirdējis no viņa puses, ka tehniski tieši šī certifikācija ir beigusies, ir veikta arī izmēģinājumu visās elektrificētajās līnijās Latvijas teritorijā. Nu, tad tālāk es ceru, ka tuvākajā laikā visu šo pakotni un izdarītos darbus saņems mūsu nacionālā iestāde dzelzceļa tehniskā inspekcija. Un tad tālāk tad viņi, nu, pasažieru vilciens gaida zaļo gaismu, kad atbildīgās iestādes pateiks, jā, šie vilcieni drīkst kursēt dažādos mūsu maršrutos, tie ir droši, un tad tālāk tad tie arī nokļūs pasažieru vilcienu īpašumā. Vārdi vai viens teikums, teiksim, burtiski par Ukrainas graudu importu izvešanu caur Latvijas ostām. Cik tālu mēs esam, kādi vēl momenti ir risināmi, vai mēs esam jau drīz gatavi iesaistīties kā eksportējošās ostas? Mēs strādājam pie vienotas pozīcijas, trīs Baltijas valsts un Polija, un komunikācija ar Eiropas komisiju, lai šim projektam noteiktu līdzīgu status, kāds ir Melnās jūras koridors, ja, jo tā nav tipiska situācija un ir vajadzīga, es teiktu, atkāpes no tādām ierastajām normām, gan dažādu sanitāro prasību piemērošana tā praksa, kāda ir bijusi šobrīd, lai nu, tiešām tas varētu iegūt kaut kādas vērienīgas aprises. Cik mums laiks ir apmēram šim visam plānots? Tikt līdz reālai iesaistēju šajā graudu izvešanas ķēdē? Nu, Ukrainā sāksies graudu novākšanas sezona, ja, un tā situācija šobrīd ir akūta. Ja. 40 līdz 50 miljonu tonnas ir tas apjoms, kas tik vests ar Melno jūru. Ja. Mūsu ostas un ostā strādājuši uzņēmu pateikuši, ka viņi var to izdarīt. Tālāk gan dažādām ministrijām arī premjers ir iesaistīts šajā jautājumā un veidot tālāk kopīgu pozīciju, jo nu, nez vai Baltijas valstīm vienām izdosies pārliecināt Poliju, kad vajadzētu varbūt mainīt to iepriekš pašu nospraustoto kursu, ir vajadzīga Eiropas komisijas palīdzību, un to mēs šobrīd arī cenšamies.